kas jūs uzdējot, es palīdzu tur galvas gripu, visu pārējām gripām to arī ieteiktu visiem šovakar. Kaut kā tiem, kas kaut ko gaida visu laiku, nu tā kā ir atnākuši jau, bet kaut ko gaida. Es ieteiktu neko negaidīt. Tirgu izbaudīt, pārā varbūt kādu audu vai vēl kaut ko citu pasiltīt. Atslāpt un drusku. Kas ir chills vai? In the natural way. Chiki, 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 chiu. In the natural way. Atklāsim kādu skaistu dziesmu. Mēs esam sanākam. Tiks man sauc. Ko tu dari šajā pasākumā? Es izklaidējos, atpūšos, čiloju, forši. Visi kādi šī vakara favorīts. Kaizers, viennozīmīgi, Kaizers. Zaptes, ne tikai uz maizes, bet vispār. Un Aka šovakar ir ļoti ievērīgu brīdi piedzīvojis savā dzīvē, respektīvi ierakstījis albumu. Izdevis albumu, ierakstīt pirms tam jau. Tāpēc jā, tas jau svarīgi. Es ļoti priecājos par Akis izdoto albumu, Gaismas pils, Zaibīs, Džekam dziesmas, labs flows, labs līmenis, labs. Priecājos par Džeku. Es esmu laimīgs, vēl jau projām. Es esmu laimīgs, ka Akai iznāk albums. Tas ir paties, un ja tu skaties, viņam acīs, tad tu sacīs. Vēl jau projām, tādi ir Latvijas lipo prāv. Mēs iekaļšājam, mēs daram. Sauc. Edžus. Kāpēc atnāc uz šo pasākumu? Es vienmēr eju. Esmu bijis visos pasākumos. Un viņi patīk. Jā. Un kāds ir tavs favorīts šovakar? O, beatboxeri. Ja godīgi, es tā tieši beatboxeriem līdz nesakoju, bet nu, man šķiet, visiem ir augsts līmenis, nu, man patīk visi. Tā kā parasti Latvijā, kad speciāli beatboxeri uzstājas, es parasti esmu dzirdējis tikai krūtu stafu, krūtas lietas. Tāpēc man liekas, ka šajā batlā būs baigi dūli. Man liekas, ka būs baigi traki, jo tas ir batls, un katrs beatboxeris būs izdomājis kaut ko traki. Kurs pionieris? Kreisā krasta videoklips man ir favorīts šovakar. Domāju, baudam, paskatāmies, kas tur sanāca, ne? Gatā? Ekšo neprāts. Satiņ pasauli. Jā. Kādēļ atnāc uz šo pasākumu?
Nu, pirmkārt, dzirdēt kreisā krasta klipa prezentāciju redzēt. Un vispārējo, jā. Te normāli, Kaizers uzstājās, undergrounds labs, ko es cienu. Diezgan, nu vispār, nu, pulkvedī, jā, te noteikti labi pasākumi. Un viss noteikti, viss tieši tā kā lai. Skatos uz citiem zinot, kāds es nevēlos būt. Ticu tikai sev un laika, jo tas nemēlo būs. Es būtu cik pēc divas dumā metodā būt. Vai tāks uz savu un es nekā nebūšu tu. Es nelūdzu možņību. Bet... Kroči, šodien diezgan foršs pasākums. Beatbox diezgan radikāls un tā. Bet no Aki Forš noprezentēja savu albumu. 32 čaļi krūti uzstājās, man patīk. Nu, principā foršs pasākums. Kā izdars, kā norev jumt? Ajā. Sveiki, labs vakars. Mēs esam hiphopa zaptē numurs 6. Notika beatbox cīņas. Bija ļoti interesanti. Bija daudz cilvēku, pozitīva atmosfēra. Un pats galvenais hiphops bija gaisā. Tā ir sajūta, ko nevar aprakstīt, ko var tikai sajust. Var atnākt uz labu vietu, kur skan labu mūziku, labs hiphops. Un izjust to. Jo to nevar izlasīt ne internetā, ne redzēt štatu klipos, nekur citur. Bet to var sajūst atnākot uz labu pasākumu, un hiphop zaptē ir ļoti labs pasākums. Tā kā gaidām jūs nākamajās zaptēs, lai mirs jūs mājām. Paldies! Uldis Januš TV!